Mēģinot veidot jaunu koalīciju Rīgā, strīdi un aizdomas par negodīgu rīcību nerimst. Rīgas domnieks Viestura Zeps vērsies korupcijas novēršanas un apkarošanas birojā ar lūgumu pārbaudīt Rīgas pilsētas pašvaldības uzņēmuma Rīgas ūdens iepirkumu par galvaspilsētā uzstādītajiem brīvkrāniem un bijušā domas priekšsēdētāja Mārtiņa Staķa lomu tajā. Staķis uzsver, ka viņa uzņēmums nav piedalījies nevienā konkursā par brīvkrānu uzstādīšanu. Vairāk stāsta Madara Līcīte. Rīgas ūdens galvaspilsētā uzstādīs 11 jaunus brīvkrānus. Izpētot pieejamo iepirkumu dokumentāciju, deputātam Viesturam Zepam radušās aizdomas, ka uzstādītie brīvkrāni ir līdzīgi Mārtiņa Staķa līdzīpašuma esošā uzņēmuma Baltic Water piedāvājumam. Turklāt uzņēmuma piedāvājums esot bijis vienīgais, kas kvalificējies iepirkumam. Tādēļ deputāts aicina tiesību sargājošās iestādes veikt pārbaudi. Ir jāpaskatās, kāda ir bijusi visa ķēdīte un vai tiešām tā specifikācija nav pievilkta mākslīgi klāt konkrētam vienam ražotājam. Tas ir līdzīgi, kā, ja jūs gribat nopirkt Volvo automašīnu, tad jau vienalga, kurš jums viņu piegādā, tā ir Volvo automašīna. Un šeit stāsts ir, ka Staķis ir līdzīpašnieks tiem, kas mums citi ražo vai piegādā krānus. Staķis uzsver, viņa uzņēmums nav piedalījies nevienā konkursā par brīvkrānu uzstādīšanu. Viņa iesaist šajā jomā bijusi tikai politiskā līmenī, atbalstot brīvkrānu izveidi Rīgā. Mans uzņēmums drīzāk no tā ir zaudējis nekā ieguls, jo nepiedalīties šajos konkursos vienkārši uzvar konkurentu. Mēs esam distribūtori šiem krāniem, mēs viņus pārdomam visiem, kas viņus vēlas iegādāties, bet cik es zinu no Rīgas ūdens, paziņojam, ka šis piegādājs no mums nav pircis neviens brīvkrāns. Rīgas ūdens noliec konkursa norises un tā rezultātu ietekmēšana. Uzņēmuma atklāja, konkursā par 11 ceramā ūdens uzpildes staciju piegādi piedalījušies 5 pretendenti, kura vidū nav Rīgas domas Zepa minētā Baltic Water. Šāda kompānija nepiedalījās. Vēl ko varam minēt, ka minētais šajos iesniegumos minētais it kā prasības par kaut kādām konkrētām brīvkrānu izskatu. Un šis izskats bija vēlamais. Vēlamās prasības, lai tie brīvkrāni jaunie izskatītos tādi paši, aptuveni tādi paši, kā tie, kas bija pagājušajā gadu uzstādīti sešās vietās Rīgā. Uzņēmums cer, ka korupcijas novēršanas un apkarošanas birojs iespējami ātri pārbaudīs deputātu iesniegumu, lai ik viens varētu pārliecināties, ka Rīgas ūdens rīkotie konkursi nav tikuši ietekmēti. Knap Latvijas televīzija informēja, ka iesniegums vēl nav saņemts, un tiklīdz tas notiks, rīkosies likumā paredzētajā kārtībā. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.